Šādi izskatījās pirmais Rīgas domas veidotais seminārs. Sākta kampaņa pārzini un līdzdarbojies. Pagaidām gan civilās aizsardzības plāns vēl ir tapšanas procesā un padomi vispārīgi. Piemēram, ko likt 72 stundu somā? 72 stundu soma ir mana māja. Iedzīvotājiem stāsta par trauksmes skaļruņiem, televīzijas translējumiem, apdraudējiem gadījumā un kāpēc civiliedzīvotājiem nebūtu vēlams pārvietoties militāru raksturu apģērbā. Kādam varbūt šie ir pirmie soļi, lai iepazītos ar šo tēmu mazliet tuvāk? Jau sākumā tika pateikts, ka semināros nerunās par ģeopolitiku, militāro stratēģiju un noteiktu darbību analīzi. Noteiktas darbības ir tas, ko daudzi pēc vairāk nekā 2 stundu garā semināra trešdienas vakarā saka, ka tieši vēlējās dzirdēt. Un tas, diemžēl, izpalika. Es šeit pārstāvu Vecmalgā attīstības biedrību, un mums ir ļoti liels raizs par to, kā notiktu X stundā izkļūšana no Vecmalgā. Mums ir tikai viens ceļš uz katru pusi pa vienai joslai. Šobrīd tikai vēl īsti nē, bet, kā es teicu, es ceru, ka perspektīvā šiem jautājumiem mēs atbildes atradīsim. Nu, ne pilnībā. Kas pietrūka? Nu, piemēram, kur tad doties ar īsti ar to somu? Nu, tas tā kā līdz galam nav skaidrs. Nāc ar interesi klausīties, nu, kādā stāvoklī tad ir, bet nu, tā atbilde jau man bija arī pirms tam, nu, ka lielā mērā tas ir atkarīgs no tādas veselā saprāta, nu, tas divu sienu princips, kas tik labi tā izstāsies, nu, par to, ka starp logu un tevi ir jābūt vēl kaut kādai sienai. Visvairāk neatbildēto jautājumu bija par patvertnēm, konkrētām pulcēšanās vietām un evakuācijas ceļiem. Domas mājaslapā tam atvēlēta pat atsevišķa sadaļa, bet kā jau daudz noprata seminārā, vēl nekas nav gatavs. Mājaslapā publicēts skaidrojums, kas jāskaņo un kas valdībai jāapstiprina pirms patvertnes var aprīkot. Domas priekšsādātāja vietniece Linda Ozola skaidro, ka viss ir procesā un iedzīvotājiem stāstītas pamatlietas, kā pasargāt sevi un tikt galā pirmajās trīs dienās. Par patvertnēm apzināts vairāk nekā 400, bet apsakoti daži desmiti adrešu, kur īslaicīgi patvertni varbūt varētu ierīkot. Ir arī izglītības iestādes, un manuprāt, šis ir ļoti svarīgs aspekts, jo ir virkne skolas, kas ir tipveida skolas, un tad, ja mēs identificējam vienā projektā, ka šis konkrētais projekts un viņam ir pagrab telpas, kas ir patvērumam pielāgojamas, ka mums automātiski tas visdrīzāk ir attiecināms arī uz citām izglītības iestādēm. Saskaitījām, ka uz pirmo semināru bija ieradušies ap 40 cilvēku, un viņu vidū arī domnieki, organizāciju un dienestu pārstāvji, bet tiešraidē vēroja līdz 100 cilvēku. Pašvaldībā gan saka, ka kopējais skatījuma daudzums esot lielāks. Kopā plānoti 8 semināru rīdziniekiem. Par to izmaksām domē atbildēja, ka tiek izmantoti iekšējie resursi. Dāvids Frenfelds, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.